Brīvdabas koncertzālē Mītava. Pēc pāris dienām, tas būs piektdiena, 18. augustā, sagaidām unikāla divu Latvijas mūzikas apvienību satikšanās. Proti, uz vienas skatuves kopīgā koncerta apvienosies mūsdienu Tautas mūzikas apvienība Rakstu raksti un valsts kamerorķestris Sinfonieta Rīga ar diriģentu Normundu Šnē. Kā tapusi šāda koncerta programma un vai abu kolektīvu kopīgais koncerts aizsāk arī plašāku jaunu virzienu Latvijas mūzikā? To šorīt skaidrosim sarunā ar mūsu viesiem. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt tik plašā varbūt iznāk par to jauno virzienu mūzikā teikt, bet nu, ir jau dzirdēts, jā, kā hard rock brigāde paņem orķestri, tā lai vēl koplāks skanējums, bet šāds formāts tautas mūzika un simfoniķi nav precedents gadījumā. Kā ir pakomentējiet, lūdzu, šo salikumu? Latvijā. Grūti pateikt. Es domāju, ka kaut kādā ziņā jā. Visnotaļ tādā izpratnē, ka šim konkrētajam te smagsvaru, kā jūs teicāt, kolektīviem ir speciāli radīts instrumentācijas un aranžējumi. Tā kā tā varētu ir, tā teiksim, tautas mūzikas un šādā te sadarbībā ir tāda novitāte. Tā jūsu abu sadarbības, abu pušu sadarbības pirmajā ideja, no kurienes nāca? Vai tā ir tāda apusēja kaut kā? Jā, es domāju, ka tā ir tāda apusēja vēlēšanās sadarboties un ideja īstenībā piedzima mājasēdes laikā. Un tā lēna un pamazām tā beidzot ir materializējusies. Bet domājot par sadarbību, par šādu divu dažādu kolektīvu sadarbību, jāteic, ka Sinfonietai patiesībā tas ir gana organiski, jo kopš orķestrā radošās darbības pirmasākumiem mūsu kredo ir bijis, mēs esam atvērti visdažādākajai mūzikai, visdažādākajām sadarbībām, gan akadēmiskā, gan neakadēmiskās mūzikas jomā. Vienvārds sakot, mēs esam gatavi kāpt uz skatuves gan smokingos, gan tēkrakos. Tad mūsdienās tas kritiskais jautājums, vai tad jums laika pietiks? Jā, jo noteikti daudz, jo gribētu sadarboties pašiem savas koncertu programmas. Respektīvi, cik ilgu laiku vispār šo slīpējāt pērli, kamēr to var skatītājiem nodot? Ilgi. Nu, es tā teiktu, kā Baiva teica, nu, tas ir tāds pandemija. Nu, es teiktu divus gadus, jā. Bet es vēl gribēju papildināt Baibu. Īstenībā jau mums arī ar Sinfonietu ne tikai rakstiem, bet konkrēti man, arī Kristīnei, Artim ir. Mēs esam dažādā veidā sadarbojušies. Mums ir bijuši lieliskas programmas 10 gadu tādā griezumā. Epizodiski arī ar grupu Autobus Debesīs un Sinfonieta Rīga. Tā kā viena ideja jau attīsta nākamo, un šobrīd mēs esam šajā te etapā. Īsumā paraksturojiet koncertu programmu. Kādā emocionālajā gammā, kādi skaņdarbi būs dzirdami? Emocionālā gamma visdažādākā, sākot no raksta oriģināla repertuāra. Koncerts būs divās daļās, tātad arī oriģināla kompozīcijām un arī nu, tātad latviešu komponista tautas mūzikas pietuvinātā tādā skanējumā radītām kompozīcijām. Orķestri. Instrumentācijā. Baiva, šodien neviens simfoniķis nav iefiltrējies, vai es neredzu? Nē, diemžēl nē, bet šodien mums sāks mēģinājumi. Tūliņ pēc tieši iziet televīzijā. Mēs dodamies uz spīķeri. Mums ir lieliski iespēja iesildīties mēģinājumam. Lai skan. Jā, lai lūdzu.
Jaudīgi! Jaudīgi! Paldies! Kas par enerģiju! Fantastiski! Paldies! Un tam visam klāt vēl nāk Sinfonieta, Rīga, kameraorķestra mūziķi. Un tas viss jau pēc pāris dienām. Piektdien koncertzālē mītā. Rakstu raksti plus Sinfonieta.